pierakstu burtnīcas. Atveram, rakstam tematu. Šāda izskatījās Smārdas pamatskolas fizikas skolotāja Jāņa Čilipāna stunda 2014. Gadā. Nekā īpaša. Skolēni sēž pa diviem, katrs pilda darba uzdevumu, skolotājs stāv priekšā un māca teoriju. Taču tad skolotājs Jānis saprata, ka šāda mācīšanas metoda vairs neder. Laiki un bērni ir mainījušies. Šāda izskatījās Jāņa fizikas stunda divus gadus vēlāk. Citāds galda izkārtojums, kas ļauj skolotājiem labāk pārredzēt visus skolēnus. Šāds galda izkārtojums ļauj arī skolēniem vieglāk dalīties grupās, un viņi pilda praktiskus uzdevumus. Šajā fizikas stundā skolēni mācās par spiedienu. Skolotājs sadala klasi vairākās grupās un katrai iedod praktisku uzdevumu. Viena grupa tur plastmasas korķos caurumus ar īlenu, otra izmēģina dažādus rokturus datorsomai, trešā ar dažādiem nažiem griež maizi. Nevis skolēns nāk uz skolu skatīties, kā skolotājs strādā, bet skolēns pats strādā. Nevis es strādāju, bet viņi strādā. Un es tikai menedžēju. Kas jums nesanāk? Ar ko nesanāk? Ar šitiem, kāpēc nesanāk? Ar ko nozīmē nav as? Vai te ir tāds fizikāls lielums as? Kas mainās? Mainās, ka tas iziet caur viņa sajūtām, caur emocijām. Un tas paliek tad. Nu, nav variantu. Viņam paliek atmiņā tā darbilšanās, viņam paliek atmiņā tie secinājumi, ko viņš ir izjūtis uz savu vārdu. Tā. Kādi mums uzdevumi? Vispirms pasaka, kas bija jādara? Darba uzdevumi bija izmēģināt somas smaguma spēka iedarbību savu plecu, izmantoja divas dažādas plecu siksmes un auku. Tā, lūdzu, kas, kāds secinājums? To, ka jo tievāks ir tas, ko liek uz pleca, jo sāpīgāk tas ir. Aha, skaidrs. Jo un sāpīgāk ir tāpēc, ka viņš ir vairāk spēka tik likts uz mazāka laukuma. Super. Tā. Pie atziņas, ka laiki un skolēni mainījušies, tādēļ arī viņam jāstrādā citādāk, skolotājs Jānis Čilipāns nonācis pēdējo pāris gadu laikā. Šobrīd kopā ar līdzīgi domājošiem entuziastiem viņš ir viens no tiem, kas izstrādā jauno mācību saturu izglītības reformai, ko ieviesīs nākamajā gadā. Es priecājos par to, ka bērnam tas funkcijas iet. 300 vai tad būs? 600. Ok, 600 kvadrātcentimetri. Tā, kā dabūt ņūtonus?